Jānis Baltiņš ir Jāzepa Vītola mūzikas akadēmijas kora diriģēšanas katedras vadītājs. Paralēli tam viņš vada kuru Siguldā un savā dzimtajā pilsētā Alūksnē. Ceļš uz diriģenta profesiju viņam aizsākās jau skolas laikā. 7. 8. klase tur Alūksnē bija tāds uzņēmīgs direktors mūzikas skolā, arī pūtējošs diriģents Rihards Ādamsons, kas mani zināmā mērā laikam jau ievirzīja. Un tad es vienkārši vecākiem pēc 8. klases laikā pateicu, ka es iešu uz Rīgu mācīties būšu par kordirģentu. Tā apņemība, tā izrādās liktenīga. Jānis Baltiņš ir bijis virsdiriģenta godā Latvijas skola jaunatnes dziesmu un deju svētkos. Šogad pirmo reizi viņam uzticēts diriģēt lielo kopkori Meža parkā vispārējos dziesmu svētkos. Tieši ar Meža parka estrādi man sākās saikne ar 1900, tāda ciešāk ar 1998. Gadu, kad toreizējais, kas bija atbildīgais par koru izvietojumu estrādē, Alfrēds Cinolskis, uzaicināja mani par palīgu, un es sāku darboties, un visu šos dziesmu svētkus līdz iepriekšējiem dziesvētkiem, gan skolu jaunatnes, gan vispārējiem latviešu dziesvētkiem, esmu bijis atbildīgs par koru izvietojumu estrādē, par viņu uziešanu, par visu izvietojumu, par procesu un viss tas tehniskais darbs, lai kori izskatītos skaisti estrādē, būtu vienmērīgi izkārtoti. Jānim Baltiņam šajos svētkos uzticēs diriģēt Valta Pūces jaundarba ar Ineses Zanderes vārdiem. Tā būs novada sadziedāšanās pašā koncerta sākumā. Dziedātāji pievienojas ar dziedāšanu tajā brīdī, kad viņi nostājušies ir estrādē ar skatu pret publiku, un viņi turpina šo dziedājumu iestājas no jebkuras vietas šajā darbā, kur viņi nostājušies estrādē. Es tā apmēram iedomājos, ka tas varētu būt, kad katru sekundi, ja ir 30 kolonas, katru sekundi nāk klāt apmēram 30 dziedātāju balss. Viņš iedod to varenību. Sākās no 1000 dziedātājiem un līdz 16 tūkstošiem. Beigās, kad visi sanāk kopā, veidojas tāda akapella dziedājumā, kas saucas rīcības. Un apmēram tas ir 10 minūtes, 15-16 minūtes. Jānis Baltiņš ar patīkamu satraukumu un prieku gaida pirmo mēģinājumu Meža parkā strādē. Es uzskatu, ka tas ir katra kordiriģenta tāds, mērķis, uz ko apzinīgā ceļā, darba ceļā, mēs virzamies sasniegt šo vienu no augstākajiem punktiem, būt par dziesmu svētku virsdiriģentu. Tā sajūta ir unikāla. Ja tu vari atrasties kopkora priekšā, un vienkārši viņi tev uzticās. Gaidot Jāņa Baltiņa debiju virsdiriģenta godā, ko piedzīvosim Meža parka estrādē koru lielkoncertā Tīrums dziesmas ceļš 6. jūlijā, Ulds Birziņš, Lauža Dundurs, Latvijas televīzija.